Labdien, 7. aprīļa ziņas īsumā. Tātad viss ir sūdīgi, ir atskanējis mēdijas sauciens. Latvijas sabiedrībā mums nav naudas, neviens nereklamējās, mēs mirstam. Un šis sauciens ir atdzirdējis dzirdīgas ausis, un valdība ir nolēmusi ar 2 miljoniem reklamēties pie sabiedriskajiem mēdījiem. Tātad ir novirzīt 2 miljonu sabiedrisko mēdiju atbalstam, lai nabagi nenomirst no bada. Un, protams, ļoti, ļoti apsveicams lēmums. Noteikti valdība ir vajadzīga reklāma pie sabiedriskajiem mēdījiem. Tātad mēdīji tie glābti vismaz pagaidām ar 2 miljoniem. Jā, varēs štancēt kaut kādus, nezinu, pāris mēnešus, to huiņu varam štancēt. Nākamās ziņas arī ekonomiskās. Air Baltic plāno atlaist aptuveni 500 darbiniekus, lai arī teikts, ka līdz pēdējiem mēģinājuši samazināt visu, ko var samazināt un šo darbiniekus paturēt. Izskatās, ka tas nebūs iespējams un vēl 500 cilvēku zaudēs darba vietas. Nu, šeit var padomāt, ka varbūt tos 2 miljonus var novirzīt daļai arī šeit, un es vēl varētu pačukstēt, kur viņas vēl var novirzīt, bet no neko, no reklāmu sabiedriskos mēdījos valdībai ir ļoti nepieciešama, jā, tātad tomēr labāk tur, jā. Beidzot, Rīgas doma plāno pieņemt 2020. gada budžetu. Budžeta pieņemšana gan ir plāno ceturtdien, un līdz šim viņa visu laiku tika atlikta saskaņā ar to, ka nespēja rast kopsaucējus vadošās koalīcijas partijas. Katra gribēja pīdzīt bišķiņu vairāk nekā kolēģi, jā, tātad piekopjot vecā biznesa modeli, ka labs biznes ir tad, kad abas puses uzskata, ka ir apisušas vienu otru. Diemžēl nespēja vienoties un budžeta pieņemšana ievilkās. Tātad ceturtdien paskatīsimies cirka kārtējo cēlienu. Plānots, ka budžeta ieņēmumi būs virs 940 miljoniem un izdevumi nedaudz virs 1 miljārda eiro. Cerams, ka neatgriezīsies Ušakovs un Amerika kungs, jo tad ieņēmumi varētu būt 20 miljoni, savukārt izdevumi varētu sasniegt 2 miljārdiem. Bet nu dzīvosim, redzēsim. Pēc nepilna mēneša Maksime grupe vadītājs amata prezidents Andris Vilcmejers izlēmis šo amatu pamest. Atnāca, paskatījās, huiņa notiek, iet dirst, pateica Andris, un tātad šobrīd jau tiek iecelts jauns vadītājs, bet Vilcmejera kungs tas vairs nebūs. Turpinot par Rīgas domi, Rīgas doma ir devusi atļauju izsirst 410 kokus topošajam Rail Baltica ceļam, kas savieno Zoltūdes ielu virzienā uz lidostu 2,5 km garumā. Tātad 410 koki pēc Rīgas domas lēmuma tiks izsirsti, un tas ir minimālais koku skaits, lai spētu nodrošināt šī dzelzceļa izbūvi. Maksimāli saudzīgi, lai tiktu tiešām ievēroti visi zaļie noteikumi, bet tai pašā laikā, lai dzelzceļš varētu virzīties tālāk. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija apkopojusi informāciju par interneta patēriņu mājsaimniecībās un nonākusi pie secinājuma, kad viens cilvēks vidēji patērē 17 gigabaits internetu mēnesī. Ļoti svarīgs pētījums, un ja turpmāk nav ko pētīt, es iesaku paskatīties, cik no šiem gigabaitiem ir porņuki, tīri, lai ir darbiņš arī uz priekšdienām. Kultūras ziņas. Latvijas Nacionālais Mākslas muzejs no 6. aprīļa līdz pat 31. maijam piedāvā tiešsaistē noskatīties video mākslas kolekcijas izstādi. Tātad muzeja mājaslapā jūs varat iet, tiem, kam interesē video māksla, būs vairāk pazīstamu kultūras darbinieku izstādi, ko var noskatīties tiešsaistē, neizējot no mājas un nemaksājot nevienu centu. Par Bolt, tātad zināms pārvadātājs, kas nesen ienāca arī Latvijas tirgu, kas nodarbojās ar pasažieru pārvadājumiem, šobrīd aiz ņehuju darīt, izdomāja, ka viņi piegādās arī preces. Jā, tātad Bolts paplašinās, un šobrīd vismaz Rīgā jūs varat pasūtīt arī preces ar Boltu. Tajā pašā laikā, jā, iespējams, kad Bolts virzīsies vēl tālāk un drīz varbūt varēs piebraukt meistars, nošpaktelēt jums vannas istabu, salabot krānu vai tur čiki puki, nu kā sarunās. Tātad idejas nākotnē. Sporta ziņas. Ar skaļu kliedzienu iet visi dirst. Latvijā tiek organizēts Sky Tennis Exhibition Latvijā tenisa turnīrs, kas ir gluži nelegāls, jo šajā brīdī visa sporta sacensības ir aizliegts, bet Džeki izdomāja uzspēlēt tenisu.
Starp tenisa spēlētājiem ir arī vairākas pazīstamas figūras, cilvēki, kas ir piedalījušies arī Latvijas izlases tātad sastāvā dažādos tenisa turnīros. Un šobrīd turnīrs iet uz pilnu klapi, turklāt arī bukmeikeri pieņem likmes par šī turnīra mačiem. Protams, sabiedrība daļai ir sašutusi, daļai nav sašutusi, šobrīd notiek tā kā pārunas, ko šitiem huligāniem darīt, daži saka, viņus vajag sodīt, Savickis, kurš ir prezidents tenisa savienībai, saka, nevajag sodīt, Džeku vienkārši paspēlē, redzēsim, ar ko šis viss beigsies. Un vēl viena ziņa no Anglijas Premjerlīgas Tottenham Hotspur spēlētājs Sons, kas nāk no Dienvidkorejas uz aprīli, ir iesaukts Dienvidkorejas armijā. Tātad čalīt nespēlē futbolu, ņehuj tev tur zin kā laist lūni, brauc, bišķiņ pastrādās šitam paraks ierakums, jāpavilk skabeļs, zin, savienos te starp mūsu divīzijām, kā saka, sakars uzturēs tīri normāli, jā, ieteikums arī pieņemsim Latvijas zemesardzē vai armijā šobrīd. Ļoti daudz profesionālie futbolisti, hokejisti, basketbolisti ir bez darba, iesaucam armijā, noliekam kaut kādas apsargāt mazdārziņas vai vēl kaut ko. Tīri, lai zēniem ir interesantāk. Kriminālziņas un tādas interesantākas ziņas centrā ir Kārsava, necilā Kārsava, kur notiek viss kaut kas, tātad jums ir garlaicīgi brauciet uz Kārsavu, tur notiek viss kaut kas, savukārt jums ir šo aki nervi, nebrauciet uz Kārsavu, tieši tāpēc, ka tur notiek viss kaut kas. Tātad policija aizturējuši trīs pīzdabols, kas Kārsavā 24 stundu laikā pamanījusies veikt 9 noziedzīgas nodarījumus, sākot ar mašīnas atlaušanu, mašīnas nopīzdošanu, riteņu nopīzdošanu, vēl visādas huiņas taisīšanu. Nu, šobrīd brašuļi ir apcietināti, bet cik es saprotu, nevis apcietinājumā, bet paraks par neizbraukšanu vai nu, kaut kāds nenormāli vienkāršais. Jā, tātad principā viss rokas vaļā, maleči aizturē parādīja, ka kaut ko mēs daram, palaid vaļā. Tajā pašā Kārsavā no meža tiek iznests cilvēks, jā, tieši tā iznests, apmaldījies, nav ziņas smalkāk, vecs, jauns, cilvēks devies mežā vai nu sarunāties ar sēnēm, vai vienkārši sēņot, vai vienkārši pastaigāties, vai vienkārši likt palīdz ziņu, nav, bet nav ticis saviem spēkiem ārā, pa laimi bijis mobilais telefons, sazvanījis glābšanas dienests ieradies, un pat cik cilvēks pats nav spējīgs iziet ārā, viņi ir iznesuši. Tātad Kārsavā viss notiek, mācamies, jā, Latvija, ja jums nav ko darīt, brauciet uz Kārsavu, tur 100 punkti ir ko darīt. Un pēdējais ir divas ārzemes ziņas, Maskavā Čehijas vēstniecībai uzbrukuši pīzdaboli ar skaļiem saucieniem fašizmņi praidotik, mastas doma graunāts un tieši tāds pats uzraksts tika uzķēpāts uz vēstniecības sienas, saistīts tas ar vecā pizģuka Ivana Koņeva pieminekļa nojaukšana Prāgā, ko Čehi nojauc, tāpēc, kad izņemot Krievus, kam Ivans Koņevs ir varons, nekur citur Eiropā viņš absolūti nav varons, un reaģējot uz šādu te pavērsienu Krievu, kā es teicu, pīzdabali izdomāja parādīt savu nostāju. Un pēdējais Ukraina cīnās ar plostošiem mežu ugunsgrēkiem, kas ir sākušies Černobiļas apkaimē. Šobrīd ugunsgrēki ir lokalizēti, palicis vēl viens, kas vēl nav nodzēs, bet tūlīt jau tiks. Tik atrasts arī vainīgais kāds 27 gadus vecs, arī pīzdabols, kurš izdomājas pasvilināt kūlu, bet bez pieredzes. Tātad šeit jums ir padoms, nemāk svilināt, sēdi, bļaģi mājās, nelien ārā, nav ko kūlu svilina profesionāļi. Jā, tātad pasvilināja skūlu un pēc tam godīgi atzinies, kad sācies vējš un to kulis vairs neesmu spējis apdzēst. Tātad tik iesaistīts centās Ukraiņas ugunsdzēsības brigādes, kas ugunsgrēki ir lokalizējuši. Un tāds sīkums, ka tajā radiācijas zonā, kur tāpat jau ir paaugstināta radiācija, šobrīd tā ir uzlikusi 16 reizes augstākā līmenī. Tātad tas arī viss ar ziņām īsumā studijā bija Žīgis, tiekamies nākamreiz.